Nākamgad minimālā alga mēnesī būs par 80 eiro lielāka, sasniedzot 700 eiro. Kopš 2014. Gada minimālā alga ir augusi vairāk kā uz pusi. Tomēr minimālā alga Latvijā joprojām ir mazāka nekā abās kaimiņu valstīs. Lietuvā nākamgad tā būs 924 eiro, bet Igaunijā 820 eiro. Ar minimālās algas izmaiņām jāsalāgo arī atlīdzību, ko saņem valsts un pašvaldības iestādēs nodarbinātie. Kopumā tas nozīmē, ka nākamgad kāps arī vidējās algas apmērs, kurš šobrīd ir 1525 eiro bruto, bet uz rokas 1114 eiro. Jau šogad vērojam tendenci, ka vidējais atalgojums vairāk kāp nevis privātajā, bet sabiedriskajā sektorā strādājošiem, attiecīgi par 12,2% sabiedriskajā un par 11,9% privātajā sektorā. Taču, jebkurā gadījumā, algu kāpums ir jāskatās kontekstā ar inflācijas pieaugumu. Patēriņu cenu kāpums 2023. Gada oktobrī salīdzinot ar 2019. Gada oktobri ir 30,9%. Proti, pirktspējas 100 eiro apmērā 2019. Gada oktobrī bija vienāda ar 130,9 eiro 2023. Gada oktobrī. Labāk šajā situācijā, proti ar algas pieaugumu virs inflācijas, var palepoties aizsardzības ministrijā plus 35,3% un Saeimā plus 30%, kā arī valsts prezidenta kancelejā plus 27,1%. Savukārt pirktspējas zaudētāji bija ārsti, policisti un skolotāji. Neraugoties uz minimālās algas palielinājumu, neapliekamo minimumu celt pagaidām nav plānots. Tas arī 2024. Gadā būs 500 eiro. Tātad, pieaugot minimālai algai, pieaugs arī nodokļu maksājumu no tās. Ar šo situāciju nemierā ir arotbiedrības. Savukārt pašvaldības ceļ trauksmi, jo lai arī īpaši valdībām pamatbudžeta nodokļu ieņēmumu pieaugums ir 7,9%, tomēr par 13% pieaugs to izdevumu minimālās celšanai. Par 42% pirmskolas izglītības iestāžu pedagoga atalgojuma palielināšanai palielinās arī garantētā minimālā ienākuma pabalsta un mājokļa pabalsta izmaksa.